Dzīve kā nežēlīgs cirks. Villa teātrī ukrainiete Svitlana dalās savā dzīves stāstā izrādē Ukraiņu stāsts Svitlana. Un tas nav stāsts tikai par karu. Tas ir viņas stāsts par sevi pirms kara, par draudzīgo radupulku, bērnības sapņa piepildījumu, cirka studiju, par pirmo mīlestību, par nodevību un izvēlēm. Tad seko lūzuma punkts 24. Februāris un dzīve pēc tam. Tas ir stāsts, ar kuru gribējās dalīties, lai nepaliktu tur, apakšā. Tāpēc, ka miljoni cilvēku tur vēl atrodas. Bet vajag tikt ārā no šīs bedres un turpināt dzīvot tālāk. Karš vēl nav beidzies un pagaidām vēl nebeigsies, bet dzīve turpinās. Tā apstājas un bērni redz traumētus vecākus, kas stipri atspoguļosies uz viņu psihi un viņu dzīvi. Ziniet, ne jau labais uzvar ļauno, bet ļaunums nekad nevar uzvarēt labo. Un kad visas labā durvis bija aizvērtas, tās nav ciet, tās vienmēr ir vaļā. Vajag to atcerēties. Un tas labais, ko dara cilvēki, tas nav varoņdarbs, tās ir normālas, cilvēciskas savstarpējās attiecības. Tā ir audzināšana, bet visa pamatā ir mīlestība. Bez mīlestības nebūs nekā uz šīs zemes. Villa teātra direktors Kalvis Lasmanis iepazinās ar Svitlanu pirms gada, kad no Ukrainas veda viņu ar meitu uz Rīgu, bet viņas dzīves biedrs palika karot Ukrainā kā brīvprātīgais un vēlāk gāja bojā. Viņai bija tad šausmīga iekšēja pārliecība par to, par sevi, par Ukrainu, par, nu, viņa bija tāda spēcīga ļoti personība. Es viņu uzaicināju piedalīties šajā izrādē. Viņas visas man šķita ļoti par sevi pārliecinātas, stipras. Un tad visdrīzāk es domāju, tas ir arī tas spēks, ar kādu tagad Ukrainas vīrieši turpina karu pret Krieviju. Nācijas gars tur ir ļoti jaudīgs. Savukārt labdarības organizācijas biedrība Tev dalībnieks Aigars Los piedalījies Svitlanas dzīvē vedot viņu uz Ukrainu, uz karā kritušā dzīves biedra bērēm Kijevā. Es laikam šoreiz skatījos kā daļa no manas dzīves. Es viņu dzīvoju līdzi, jo es zinu, kas notikās, es zinu to stāstu no teiksim tā, ne šeit. Un es viņu dzīvoju drīzāk kā daļa no tā, no savas palīdzības, ko es sniedzu Ukrainai. Tāds smagums, ja godīgi. Izrāde notiek krievu valodā, latviešu subtitriem. Galvenā varone atklāti stāsta par sevi. Vizuāli skatoties varētu teikt, ka režijas nav, ja neskaita noliktu krēslu vai žonglēšanu, tomēr dramaturģiskā struktūra ir strikta. Mākslinieciskā ziņā mēs esam ļoti pieticīgi. Mums nav citu ieroču, kā dzīves reāls cilvēks. Šim laikam tas kaut kādā ziņā ir arī ļoti adekvāti, jo nu, šobrīd dzīve ir spēcīgāk un izteiksmīgāk par mākslu tieši šīs te Ukraiņu traģēdijas dēļ. Šī sezona mums ir pieredzinājusi pirmkārt pie Ukraiņas pieredzes stāstiem un otrkārt vispār pie pieredzes stāstiem, kas ir sastruktūrēts tajā brīdī, kad paliek par daudz grūti. Izrādes vienīgā aktrise aiziet no skatos prom. Bet šāda pieredzes stāsta, protams, mūs bagātina ar to, ka mēs vienkārši sākam domāt līdz, kas būtu notiktu, ja mēs būtu tādā situācijā. Slava Ukrainai, Aneta Lesīte, Zigur Ceļcēns, Latvijas televīzija.